Robert, pāris vārdos par spēli, cik intensīva tā bija, cik aktīva? Es domāju, ka skatītājiem noteikti interesanta spēle. Beidzot bija Latvijā futbola atmosfēra izlasēja, kas sen nebija bijis. Kaut gan cilvēki nāca uz spēlēm, bet nevar salīdzināt tos divus stadionus, kuros notiek spēles. Tā kā ļoti liels prieks, ka vismaz sajūtām atmosfēru. Domāju, ka cilvēki izbaudīja, pietrūk tikai vēl vienu vārtu vismaz, lai izbaudītu pilnībā. Moldova pārsteidz ar kaut ko? Viņi arī pietiekami aktīvi iesāk tomēr. Nē, mēs droši vien gaidījām, ka viņi būs aktīvi, jo viņiem derēja tikai vienīgi uzvaru, tāpēc gaidījām, ka viņi būs aktīvi, bet nu jā, viņi guva ātrus vārtus un tas noteikti viņiem palīdzēja, bet varējām neielaist tik vieglus vārtus un es domāju, ka mums būtu vieglāk, un bet tomēr no 0-2 atspēlēties nav tik viegli, bet es domāju, ka mēs cīnījāmies līdz galam un bija tās iespējas mums gūt neizšķirt, tā gadās. Otro puslaiku tomēr labi iesākāt. Jā, labi iesākām, guvām diezgan ātrus vārtus un tas deva tādu papildus enerģiju, lai gūtu vēl viens, diemžēl kaut kur nepaveicās, kaut kur viņi izvilka, tur, kur vajadzēja. Un, nu nekas, gaidam nākamo spēli. Kā pats laukumā jūties? Bija jūtos diezgan labi, bija okay, protams, ne viss izdevās, ko gribējāt, bija pāris kļūdes, kur varēja nepieļaut, bet nu, tā gadās un laukums. Arī nebija super kvalitātes, jo tomēr lietas ir diezgan daudz un viņš diezgan mīksts, tāpēc nebija viegli. Jūs ielaistījos vārtos no tribieniem, viņi tādi gan negaidīti šķita. Tās pozicionālas kvētas neveiksmes bija? Nu, es domāju, ka mēs tiešām negaidījām, kad no turienes viņš gūs vārts ar galvu. Un es domāju, ka viņam diezgan veiksmīgi vienkārši sanāca. Es domāju, viņam būtu vēl tāds iespējas, diez vai viņš tur gūtu vārts. Un, protams, arī laukums slapjums palīdzēja, jo tā bumba diezgan ātri atlic no laukuma un pātrinājās, tāpēc vārstrakam arī nebija viegli tie epizodē. Kas tagad galvenais virzoties jau uz pēdējo spēli šajā ciklā? Galvenais ir labi atjaunoties un spēli jau pēc 3 dienām, tā kā nav daudz laika. Es domāju, nedaudz paanalizēsim varbūt šo spēli un jau aizmirsīsim viņu un vienkārši gatavosimies nākamajai. Pēc 3 dienām jāuzvar un jāiegūst pirmā vieta grupā. Lai izdodas. Paldies. Jā, neapsveicam ar vārdu guvumu, bet tik ērti nemaz neizskatījās, izskatījās tā piespēle diezgan kājās, paraksturotā epizode, kā izdevās veiksmīgi bumbu pārizvīt vārtos. Man liekas, sākumā bija garā piespēle, kur Lats labi nomet Emsim, ja es nekļūdos, un tad jau Emsis labi pretiniekam starp kājām. Es pieļauju domu, ka viņš man redzēja, un es arī kliedzu, lai viņš dod gar vārtiem, un es atrodos tajā pozīcijā, man liekas, kur uzbrucējiem vajadzētu būt. Un labā kāja viennozīmīgi nav manējā spēlējošā kāja, bet es tā epizode bija tā, kad es redzu, ka vārtsargs iet uz tēlota, ka jo viņš pārvietojas līdz ar piespēli, un tad tā doma bija vienkārši ar labo kaut kā trāpīt tuvajā stūrī, lai tā būtu tur ieripo. Un bija tā, ka tā piespēle bija šim gājas atpakaļ, bet nu, kaut kā pielāgojos un veiksmīgi tā epizode beidzās. Te bija veselības problēmas, vīrus, bet laukumā ļoti labi izskatījies. Bija viens no aktīvākajiem, ja ne aktīvākais laukumā. Kā tev izdevās tik ātri atgūties? Tas jau, man liekas, ka tev tik gara sezona ir, tik daudz slodzes ir bijušas un tagad tāda neliela temperatūra un vīrus, man liekas, neizsit man no rītuma un pēc tam jau sāk svētdienu. No svētdienas jau diezgan cītīgi gatavojas, trenējos, atpūtos un gribējās būt gatavam uz 100% un palīdzēt komandai. Man liekas, tas arī ķermenis saprata, kad šitā nav tā reize, kad dos atpūt. Skatītē arī dzīnes priekš, vai ne? Jā, tas. Vēlreiz gribētu es pateikt ļoti liels paldies atbalstītājiem, un kad viņi jau ir tie, kas to atmosfēru uztaisa stadionā, kad ir pilns stadions, un gribētos viņus, protams, iepriecināt ar 3 punktiem un ar vairāku vārdu guvumiem un uzvaru, lai tas futbola vakars un ir tā prieka visiem vairāk. Bet nu, cerēsim, kad būs vēl tāda iespēja mums spēlēt pie pilna stadiona, un skatītāji būs pretīm nākoši un ticēs un turpinās mums atbalstīt. Papildus spiediens nebija, zinājāt, ka ar vienu punktu pietiek, lai uzvara grupā būtu garantēta? Es domāju, ka mēs nereiķinām. Nu, bija jau galvā, ka neizšķirts uzvara grupā dod. Man bija galvā, ka vajag uzvarēt, lai tiktu tajā play-offā, jo nezinām, kā Igauņi nospēlēs. Bet tāpat laikā spēle sākās 0-0, un mēs tur nevaram neko īsti reiķināt. Mums vajag uzvarēt šo spēli un tad jau domāt un skatīties, kas tur notiks tabulās un tālāk. Bet nu, man bija papildus motivācija, nevis spiediens. Un Gribējās nospēlēt daudz labāk, nekā mums sanāca tomēr. Kāpēc otrais puslaiks bija labāks par pirmo? Kā tu skaidrot? Varbūt, cik mēs 3 mēnešus nebijām spēlējuši kopā, ja skatāmies arī atpakaļ.
tās četras spēles mēs it kā iepriekšējās visu svinējām, bet, man liekas, tur bija, ka no pirmās spēles līdz ceturtajai tas sniegums arvien labāks bija ar katru spēli. Un šoreiz arī mēs izgājām. Ja patien atpakaļ pret Andoru, mēs 3-0 vinnējām, bet tur pirmais puslaiks arī nebija nekāds dižais. Un šeit arī, protams, 0-2 ir. Ja tu pie 0-2 nesāc spēlēt droši uz priekšu, uzbrūkoši, tad es nezinu, ja mājās 0-2 un pret Moldovu un turpinām spēlēt tik slikti pie pilna stadiona, tad tā būtu ļoti slikta zīme. Un tad tas, man liekas, bija pašsaprotami, ka otrajā puslaikā mums ir jāatraisās un jābūt daudz aktīvākiem un jāiet uz priekšu. Ko novēlēt dodoties uz Andoru? Jūs jau visi stāstat, ka tur segums ir mainījies, bet nu, komanda ir viena no laikam vislabāk pazīstamajām mums. Jā, komanda ļoti pazīstama mums ir. Un mēs viņus zinām un viņi mūs zina droši vien. Varat novēlēt droši vien 3 punktus un labu sniegumu. Izdodas Andorā. Paldies. Čau.